bagātīgi sirds šķīstiem, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas. Labdien, mīļie radio Marija Latvija klausītāji! Ar jums šodien kopā raidījumā Tēva meitas esmu es Anija Palo, un ar mani kopā šodien ir Zane Lazdiņa. Man tiešām ir liels prieks par to, ka Zane var būt kopā ar mums, ka mēs varam uzzināt arī kaut ko vairāk par Zanes stāstu. Un pirms mēs ejam tālāk raidījumā un uzzinam kaut ko vairāk tieši par Zani un par tiem cilvēkiem, kas ir viņas dzīvi iedvesmojuši, iedrošinājuši, es vēlos atgādināt par dažādiem veidiem, kā jūs varat atbalstīt radio Marija Latvija darbu. Viens no nozīmīgākajiem veidiem ir brīvprātīgais darbs. Un ja jūs vēlaties būt daļa no radio Marija Latvija komandas, es domāju, ka jūs varat droši rakstīt uz radio Marija e-pastu vai arī zvanīt pa tālruņa numuru 67969128. Protams, ja jums ir vieglāk apskatīt vai rakstīt, tad jūs droši drīkstat apmeklēt internetu mājaslapu rml.lv. Otrais no veidiem, kā jūs varat atbalstīt Radio Marija Latvija darbu savā ikdienā, ir ziedojot. Lai šī radiostacija varētu turpināt strādāt tikpat ļoti kā līdz šim. Un viens no veidiem, kā jūs varat ziedot, zvanot pa tālruņu numuru 9 0 0 0 6 7 6 9 9 0 0 0 6 7 6 9, un zvanot pa šo tālruņu numuru, jūs arī noziedosiet 4 eiro un 27 centus. Protams, ja vēlēties uzzināt vairākus veidus, dažādākus veidus, kā ziedot, jūs atkal drīkstēt apmeklēt radio mājaslapu rml.lv. Bet tagad jau vairāk par pašu Zani. Zane, ko tu savā ikdienā dari, kas tu esi, no kurienes tu esi, un varbūt arī pastāsti vairāk par savu iepazīšanās stāstu ar Jēzu? Labdien, mani sauc Zane. Es dzīvoju ērgļos. Par sevi man patīk teikt, nevis, ka es esmu kristieti, man labāk patīk teikt, ka es esmu Dieva bērns vai Jēzus sekotāji. Ar Kristu esmu jau kopā 10 gadus, un Dievam esmu ticējis jau no bērnības, kaut gan, protams, bez atziņas un patiesas atgriešanās, grēka nožēles. Bērnībā es esmu kristīta, un vairāk man tā piedzīvojuma ar baznīcu, ar draudzi nav bijuši, bet nezinu, kā izskaidrot to, bet es no bērnības zināju tēva reizi. Bet neviens no ģimenes negāja ne draudzē. Runāju par Dievu, kad brīžos, jā, kad bija grūtības, vai vienkārši, jā, es lūdu šo tēva reizes lūkšanu. Es esmu piedzīvojis lielu Dievu žēlastību, un caur to esmu tikusi ļoti svētīta. Es esmu vienīgais cilvēks Latvijā, pirmais un vienīgais, kam ir veikta plaušu transplantācijas operācija. Un tas notika pirms 6 gadiem, tieši 15. aprīlī. Un kā es līdz tam nonācu, un vispār caur šo slimību arī atgriezos. Man konstatēja smagu saslimšanu, retu saslimšanu, kas saistīta ar plaušām un sirdi. Un tā Dievs mani atrada, kaut gan sākumā jau liekas, ka mēs meklējam Dievu, un ka mums vajag Dievu, ka mums vajag palīdzību. Patiesībā jau viņš žēlstībā mūs glābi, un viņš mūs atrod. Un viņš mūs pievelk sev tūmā. Nu, lūk. Jā, man apkārt bijuši kristieši vienmēr. Nedaudz, bet ir bijuši draugi. Un jā, es labprāt uzklausīju gan evaņģēliju vēsti, gan kad runāju, jā, par Dievu un liecināju arī uz dievkalpojumiem. Esmu gājis līdz draugiem. Jā, man ir patikusi gan tā slavēšana,
un tā kopā būšanas sajūta, bet man pārējais vienmēr licies tā garlaicīgi bija līdz tiešām saslimu, un tad vērsos pie kunga savās lūkšanās un patiesi atdevu savu dzīvi viņam. Īsnībā tas mirklis, kad es atgriezos, man šķiet, ka tas bija slimnīcā, kad es atvēru logu, un ārā bija skaists pavasars, es biju uz kārtējām pārbaudēm, un lapas bija izplaukušas un saulīt, un es atveru logu, un es jūtos, es esmu slima, bet es jūtos tik priecīgi un laimīgi, un es slavēju Dievu, un es runājos ar viņu. Šī varētu būt atsevišķa liecība īstenībā, kā es caur slimību, un kā es tiku vesela un dziedināta, un kā Dievs ir man nesis, un kāds bija šis svētapšanas process. Jā, tas varbūt ir kādai citai reizei, bet tas ir diezgan garš tāds stāsts. Lūk, bet es tādos lielos vilcienos varu pateikt, ka Dievs ir uzticams, Dievs māca lēnprātību, pazemību, viņš saka gaidi, jā, lūdz, nāc manā priekšā, meklē iespēju būt manā klātbūtnē, manā tūmā. Es biju smagi slima, bet Dievs man izveda cauri šai slimībai, lietojot daudz cilvēkus, par ko es esmu neizskām pateicību. Un tajā punktā, kad biju slima, tad tā mana ticība bija nesatricināma, tiešām spēcīga un pārliecināta. Es biju par kunga darbiem pie sevis un par viņu mīlestību, viņš man mācīja Bībeli. Stiprināja savā vārdā, man pieveda cilvēks, kas nāca pie manis lūdz, var teikt, dzīvoja gandrīz ar mani kopā, tās nepārtrauktās lūkšanas. Sēdēja, fiziski man es biju vārga vājas, gulēju gultā, ļoti maz varēju pakustēties ar skābekļa caurulītēm degunā, elpoju tās, bet es tiešām biju laimīga, jo Jēzus bija kopā ar mani. Man negribās tā daudz dzīvot pagātnē un par to daudz runāt, bet Dievs tieši pagodinājās, tiešām ļoti pagodinājās tajā, kas ar mani notika. Viņš mani veidoja par to, kāda es esmu, un kas es esmu viņā, un jā, man negribās tik daudz iedzināties tajā pagātnē un domāt par to, jo mēs zinām, ka vārdā rakstīts, kas skatās atpakaļ neder Dieva valstībai, bet par iedrošinājumu tas var būt šī liecība, jā. Par stiprinājumu citiem, jā, ka nevajag padoties, ka vajag uzticēties, vajag paļauties, visu uzticēt Dievam, jo reizēm tā, manā gadījumā bija tā, ka es varēju darīt un domāt kādas lietas, kas man pašai jādara, un ko es varētu darīt, bet tad, kad es Dievam uzticu visu, es viņam visu atdodu, tad viņš var darboties un pagodināties tajā. Ko es par sevi varu vēl pateikt? Ļoti patīk ceļot. Katru gadu izbaudu atvaļinājumu vismaz vienreiz gadā ārpus Latvijas. Priecājos par tādu, ko Dievs radīs, ka var to baudīt. Atceros kādu rītu Itālijā, kas agrāk pamodos, aizgāju vien pat līdz jūrai, tad bija tikko saule uzlēkusi, agrs rīts, baltas smiltis jūrmala, tukša zila. Un es vienu, un es iebrienu jūrā, un es peldos, un es tur jūtos kā bērns, un tiešām tādā kā Dieva rokā, ka viņš man nes, viņš iepriecina, un es tā kā tāds mazs delfīns tur par to ūdeni peldos un plunčājos un slavēju Dievu fonā kalni un pateicos Dievu par visu, ko viņš ir radījis, un, un atļauj mums cilvēkiem izbaudīt to visu un priecāties un slavēt viņu par to. Paldies, Zane, par to, ko tu teici un dalījies, un es ticu, ka ir arī kādas lietas, kuras aizskāra mazliet klausītāju sirdi aizķēra, un šajā brīdī klausīsimies dziesmu tikai uz Jēzus skaties, ko izpilda vecās svētās ģertrūdes draudzes jaunieši, kā arī tu droši vien viņus labi pazīsti, bet varbūt mazliet vairāk tu vari pastāstīt, kāpēc šī dziesma un ko šī dziesma nozīmē tev. Šī ir viena no manām mīļākajām dziesmām. To izpilda mani mīļi draugi un paziņas. Un man šī dziesma liek domāt par to, ka viņa ir tāda, kas cauri visai izskan tā evaņģēlija vēst, tā patiesības vēst, kas ir katram cilvēkam domāt un ko mēs katrs varam satvert un
Un reizēm mēs varbūt skatāmies uz cilvēkiem, kā cilvēki skatās mums, ko cilvēki par mums padomās. Varbūt mums kaut kur paslīd kāja, bet Dievs atgādina, nu, skaties uz Jēzu, jo viņš ir patiesība. Skaties uz šo šauro ceļu, jo tas ir vislabākais ceļš, ko es tev esmu sagatavojis. Un ej pa to, ja un neskaties, ko domā citi, ko apkārtējie, bet tikai uz Jēzu skaties. Viņš ir mūsu ticības iesācējs un piepildītājs, un jā, lai tevi nevar izšaubīt, skatīties tiešām tikai uz Jēzu un baudīt viņa klātbūtni, viņa mīlestību un visu, ko viņš ir mūsu dēļ izdarījis. Uz Jēzu pacel savas acis, uz viņa krustu paskaties. Vienalga, kas tev apkārt notiek, no krusta acis nenovērs. Kad esi izmisis un sakauts, bez cerības pavisam viens. Kad nespēj elpode sāpē, uz Jēzu krustā paskaties. Uz Jēzu skaties. Tikai uz viņu skaties, uz viņa krustu lūkojies, un neklausies, ko citi sacīs. Tikai uz Jēzu skaties, tikai uz Jēzu. Tavas ilgās un sapņus nepiepildītos. Jo tavas sāpes, bailes, šaubas, viņš tevi izprot sīkumos. Nav nekā tāda, ko viņš nezīst. Uz viņa krustu paskatījās. Vienalga, kas tev apkārt notiek, no krusta acīs.
krusta nav vien miris cilvēks. Pie krusta piesīst dzīvais Dievs, un ja viņš ir augšā celies, viņš arī tevi augšā cels. Uz Jēzu skaties, tikai uz viņu skaties, uz viņa krustu. Kā tikko izskanēja dziesma tikai uz Jēzu skaties, kuru izpildīja vecās svētās Ģertrūdes draudzes jaunieši. Un paldies tev arī, Zane, par šo dziesmu. Un arī pirms dziesmas tu jau mazliet vairāk padalījies par to, ko šī dziesma nozīmē tev. Un tu arī izteici tādu lietu kā evaņģēlija vēsts. Un Bībele mūsu dzīvēs ir šī evaņģēlija vēsts, man liekas, ar kuru lasot un kuru savā ikdienā lietojot kā maizi, mēs pildamies, mēs tiekam iedrošināti. Tāpēc mans jautājums nākamais tev būs tieši par šo. Vai tev ir kāda mīļākā rakstu vieta, mīļākais personāžs no Bībeles, kas tevi uzrunā, kas tavu dzīvi ir ietekmējuši? Mana mīļākā rakstu vieta no Bībeles ir Kolosiešu vēstule, 3. nodaļa, kur Pāvils runā par jaunu dzīvi Kristu. Tā man ir mīļa, bet šoreiz gribētu runāt par Ījabu, jo Ījabs ir tāds paraugs, kā būt uzticīgam Dievam, kā paļauties uz Dievu. Viņš bija tik zemu noliekts, viņam tika atņemts viss, viņa saimniecība, viņa bērni, viss viņam tika atņemts. Un viņš bija tādās grūtībās, garīgos pārdzīvumos, un arī pie miesas. Viņš bija zemu tiešām noliekts, bet viņš parādīja Dievam savu uzticību. Un neaizgriez savu vaigu no Dieva. Jā, viņš varbūt bija kādā brīdī dusmīgs uz Dievu, viņš pat nolādēja savu piedzimšanas dienu un apvainojas, bet tāpat mēs tā arī varam darīt savā dzīvē, bet atcerēties un saprast, ka Dievs ir tas, kas vada, Dievs ir tas, kas svētī, Dievs ir tas, kas uztur, tas, kas ved, un tiešām vēl vairāk, lai arī sāpes, lai ir pārdzīme, lai grūtības, bet meklēt Dieva vaigu. Viņa klātbūtni. Un es vēlos nolasīt no Ījabu grāmatas no 19. nodaļas 23. līdz 27. pantu. Ak, kaut manas runas tiktu uzrakstītas rakstos, kaut tās taptu iezīmētas grāmatā, kaut vārdi ar dzels irbuli tiktu iegrebti svinā un pēc tam iecirsti klintī par mūžīgu piemiņu. Taču es zinu, ka mans pestītājs ir dzīvs, un pēcgalā viņš celsies pār pīšļiem.
un pēc tam arī mana āda būs saplosīta gabalos, un es būšu bez miesas palicis, es tomēr skatīšu Dievu. Tiešām es viņu skatīšu sev par glābiņu, un manas acis viņu redzēs, ne jau kā svešinieku un pretinieku, viņu, pēc kura mana sirds manās krūtīs tā noilgojusies. Laiks tiešām ļoti ātri skrien, un paldies arī par šīm personām, personāžiem no Bībeles, par kuriem tu dalījies ar mani, ar klausītājiem, un nu jau dosimies pie nākamā jautājuma, kas ir saistīts ar tavu dzīvi. Vai ir kāds, droši vien, ka ir ļoti daudz personas un personāžu tavā dzīvē, kas ir tevi uzrunājuši, kas ir ietekmējuši tavu dzīvi un palīdzējuši tev kaut kā iespējams nostāties uz kājām, nostāties tajā pareizajā virzienā un iet uz to pareizo virzienu, tad varbūt tu vari pastāstīt par šiem, kas ir šīs personas, personāži, kas tavu dzīvi ir padarījuši labāku, skaistāku. Noteikti tā ir mana mamma. Man liekas, lai cik lieli un pieauguši būtu bērni, viņiem ir patīkami sajust to, ka viņus mīl ne tikai klusībā, noklusējot to, bet to parāda ar darbiem, un pasaka ar vārdiem, jo mamma ir liels atbalsts man un iedrošinājums un spēks, un tiešām, kad es skatos uz viņu, es daudz ko mācos, esmu mācījusies jau no bērnības, un kad atskatoties nedaudz atpakaļ, es domāju, cik viņai vajadzēja lielu spēku, lai izturētu to, kas bija ar mani, jā, kas bija slima, viņai vajadzēja tiešām lielu fizisku spēku, un un to jau var iedot tikai Dievs, jo viņai bija manis dēļ negulētas naktis, protams, arī vēl savus darbs, un arī garīgi bija ļoti grūti, jā, kad, un jānoskatās principā, kā tavs bērns mirst, bet Dievs spēkā viņa varēja izturēt un nest, un bija reiz, jā, kad es viņai apķēros un jautāju, vai es kādreiz būšu vesela, un viņa vienmēr tādu iedrošinājumu un pārliecību, jā, tad būsi vesela, mēs paļaujuši to kungu, mēs nesam Dievu priekšā, un viņš dos, un viņš mums jādzīvo viņa apsolījumos. Un mēs bijām sarunājušas, kad es došos uz operāciju, un kad es pamodīšos, es gribētu, lai viņai ir pirmā, kad es atradu savas acis un ieraugu viņu. Un tā arī bija, kad es viņai pamodos, viņa stāvēja man blakus, atvērus man roku, bet es pirmajā reizē vēl neesot reaģējusi. Un tad, kad otrreiz mamma paņēmusi manu roku un teikusi, lai es saspiedusi. Un šķiet, ka es vienmēr atcerēšos, jā, kā viņa tur piengulta stāvēja savā dzeltenajā jakā. Viss gods un visu slāvu Dievam par tiešām tādu brīnišķīgu mammu un katram vienam novēlu tādu. Kas ir kā svētība, kā iedrošinājums, kā palīgs slāvu kungam. Tiešām aizkustinoši klausīties tevī un tavā stāstā un tam, kam tu esi izgājusi cauri. Tiešām slāvu Dievam par tiem cilvēkiem, kas šajos mirkuļos var būt blakus un iespējams pat neko neteikt, vienkārši būt tur un samīļot, ja ir vajadzība turēt roku, kā tu arī pieminēji. Un šajā brīdī arī klausīsimies dziesmu saucietam kungam, kas ir arī tevis izvēlēta, ko izpildē Hillsong pielūksmes grupa. Kāpēc tu izvēlējies šo dziesmu? Šī dziesma man paši patīk tāpēc, ka viņa ir tāda skanīga, pacilājoša. Un jā, kad tur pateikts, jā, un izdziedāts par Dievu, kurš ir liels un varens, kas ir veidojis visu, ko mēs redzam, ka viņš ir persona, ar kuru mēs varam veidot attiecības un būt viņa tuvumā un tiešām izbaudīt viņu varenības pilno godību, jo Dievs pateica vārdu un viss tapa no neredzamā cēlās redzamais un tiešām, lai katra elpa slavē viņu, jo viņš arī savā vārdā teica, ka izplatījums izteica viņa roku darbu. Visu, ko mēs redzam dabā, visu kalnus, jūras, tūkstnešus, ielejas, visu viņš to ir radījis. Un ka mēs to varam baudīt, viņš to ir mums dāvinājis. Mūsu
Dziesmu sauciet tam kungam Hillsong pielūksmes grupas izpildījumā. Pirms dziesmas pauzes bija iespēja jums arī mazliet vairāk dzirdēt, ko šī dziesma nozīmē Zanei, kāpēc Zane izvēlējās šo dziesmu tieši šodien arī atskaņot, un turpinājumā ejot raidījumā vēlos jautāt tev kādus jautājumus, Zane. Pirmais jautājums, vai tev ir kāds notikums, nesens vai sanāks notikums, kas tev liek atcerēties par laika nozīmi, cik ātri tas paiet? Man nav neviens tāds konkrēts notikums, ko es varu pastāstīt, bet nu, tieši tas, kā es pavadu savu laiku, vai pavadu un izmantoju to gudri, vai izšķiežu kārībās un dažādos sīkumos, un tad apjaušu, ka nu, laiks jau ir pagājis, un to atgriezt vairs nevaru atpakaļ, kas ir izdarīts, tas ir izdarīts, un
laiks tiešām ir dārgs un laiks ir vērtīgs tad, kad mēs pavadam to kopā ar kungu, sarunās un bībeli lasot un studējot un esot viņu tūmā, viņu klātbūtnē. Jā, un šajā sakarā es varētu pastāstīt arī liecību par to, kā man gāja, kad es gaidīju šo laiku transplantāciju, kad kā Dievs darbojās, kā Dievs svētīja, kā Dievs pagodinājās, kā, jā, tiešām kā cilvēcīgi varbūt teica, jā, nu, kāds tur Dievs, to visu izdarīja cilvēki saziedoja naudu, ārsti veica šo operāciju, bet tas, kas notika tajos gan starplaikos, gan kā tajās situācijās un apstākļos, kas nebija cilvēku, ko cilvēki nevar ietekmēt, piemēram, tā lielā naudas summa, 120 tūkstoši, kas bija vajadzīga. Cilvēku sirds tiešām tika ļoti uzrunāts, un es esmu pateicīgi par katru vienu cilvēku, kas atsaucās, kas ziedoja, kas ieraudzīja to manu stāstu, un kuru sirds tika uzrunāta. Un jā, un tie 120 tūkstoši, un mēs aizējam uz to ziedotu fondu un uzrakstam šo iesniegumu. Un tajā laikā tā bija lielākā summa, ko kāds jebkad bija prasījis veselībai. Un jā, un teica, ka tā ļoti liela summa, viņi negarantē, ka viņi varēs to, nu, kad varēs saziedot cilvēki. Un tāpat laikā tur bija kādi cilvēkam vajadzēja 30 tūkstoši naudu, un kad gads jau bija pagājis, un vēl tā naudas summa nebija saziedota, bet Dievs ar to ļoti pagodinājās, un man šī naudas summa tika saziedota 29 dienās, visi 120 tūkstoši, un tūlīt arī ieskaitīti Vīnes slimnīcas kontā, un līdz ar to man ielika šajā gaidītāja rindā, bet man stāvoklis bija kritisks, un es nevaru tā kā ilgi gaidīt, bet man ielika 150. Vietā, bet Dievam vien zināmu iemeslu dēļ, un kā viņš to izdarīja, es nezinu, bet man, es tiku pārcelt uz pirmo vietu, un tad, un parasti jau ir tā, kad tas nenotiek tik ātri, tas process ir tā, ka tev jāgaida, nu, 8 mēneši, gads, pusotrs pat, un ir cilvēki, kas nesagaida, un kas aiziet mūžībā nesagaidot šo savu kārtu, savu rindu, jo tur ir arī dažāda specifika parametri, jāpēc kā skatās un sadarības, un lūk, šī nauda tika saziedota februāra beigās, un 15. aprīlī bija zvans no Vīnes. Mums ir sadarība, plaušas ir atrastas, plaušas ir veselas, jums jādodas ceļā. Un mēs izsaucām ātro palīdzību, mēs aizbraucām uz Rīgas lidostu, un tur gaidījām, jo no Vīnes pretī sūtīja lidmašīnu ar paramediķiem, un tad uzņēma mani tajā lidmašīnā un manu dakteri, un mēs abi aizlidojām uz Vīni. Un tajā pašā brīdī arī sākās šī operācija, kas ilga visu nakti vairāk par 8 stundām. Jā. Un tā es varu teikt, ka laiks ir ļoti īpašs, laiks ir jāizmanto gudri, un es arī, un brīžiem liekas, ka kungs ir ieslēdzis tādu, kā laika pātrinājumu, liekas, ka laiks ātriet, un es ticu, ka mēs tagad dzīvojam pēdējos laikos, un kunga atnākšana būs drīz, skatoties šīs laika zīmes, jā, un galvenais, lai mēs esam sagatavotām sirdīm, un lai mēs neesam kā tās jaunavas, kurām pietrūka. Eļas lukturies, bet lai mēs būtu ar pilniem lukturiem, piepildīts ar viņa garu. Paldies tev, Zane. Paldies arī, ka pastāstīji savu liecību par šo visu situāciju tavā dzīvē, kā tu vispār nonāci līdz tam, un kas bija arī tie mirkļi, kuros tu varēji padoties, bet Dievs deva spēku celties un iet tālāk uz priekšu. Un nākamais jautājums un pēdējais jautājums man tev šajā pēcpusdienā ir saistībā ar iedrošinājumiem. Es ticu, ka tu savā dzīvē esi ļoti, ļoti iedrošināta no apkārtējiem bijusi arī no Dieva paša. Tas mans jautājums tev šodien ir saistībā ar iedrošinājumu. Varbūt ir kāds iedrošinājums, kur tu vēlies izteikt klausītājiem, kuru tu vēlies atstāt arī sev, ja tāds ir, un ar kuru tu vēlies dalīties. Es novēlu mīlēt Dievu no visu savas sirds un ar visu savu spēku un viņu ielikt pirmajā vietā. Pat ne pirmajā, jo mēs jau Dievu nevaram ielikt nekādās rāmjos vai kastēs, bet lai Dievs ir pāri visam, lai mēs esam viņa žēlistībā ieskauti. Un mīlēt citam citu, jā, un mīlēt, kā Kristus mūs mīlējis, ka viņš nodevies par mums, un mācīties no Jēzus, skatīties uz cilvēkiem ar Jēzus acīm, dažkārt dažādas situācijas, jā, kad mums cilvēki ir blakus, mums ir kādas strīdu situācijas vai domstarpības
kaut kas tāds, ka tev, gribās kaut ko pateikt, vai ne, kaut ko kā pazemot citu, bet ir jāatcerās, ka cik ļoti Dievs mīl mani, tik ļoti viņš mīl arī to otru cilvēku, kas tev ir pretī, vai tev ir blakus, un es iedrošinu meklēt Dievu, meklēt viņa vaigu, pacietību gaidīt uz viņa apsolījumiem, dzīvot patiesā priekā, dzīvot uzvarā, jo viņš to mums ir apsolījis. Ir jau labi, ka mēs slavējam Dievu ar savu sirdi un skaļām pielūksmes dziesmām, bet arī jāatrod ir laiks pabūt klusumā ar Dievu, klausīties viņa balsī, jo man liekas, ka viņa balss ir visklusākā, un viņš neko neuzspiež. Viņš vienkārši gaida, viņš mīl, viņš nes savās svētajās rokās mūsu. Tiešām ļoti liels paldies, Sane, ka tu šodien varēji būt kopā ar mani un ka tu varēji dalīties savā stāstā un tajā, kā Dievs ir strādājis pie tevis, kādus darbus viņš ir darījis, kādus brīnumus viņš ir darījis. Un es vēlos noslēgumā atkal dalīties ar kādu dziesmu, mīļā rādījumā arī Latviju klausītāji, kas ir par to, cik ļoti mēs varam slavēt Dievu par to, ka viņš pat mūsu naktī pabaro. Un tā ir Anetes Kozlovskas dziesmas slavēju to kungu.
tikko izskanēja Anetes Kozlovskas dziesmes Slavēju to kungu, un man ir patiesi prieks, mīļie Radio Marija Latvija klausītāji, ka jūs šodien varējāt būt kopā ar mani, ka jūs varējāt būt kopā ar Zani Lazdiņu, kas bija kopā ar mani savukārt, un ka mēs vairāk varējām uzzināt par Zani, par šiem brīnumu darbiem, ko Dievs ir darījis viņas dzīvē. Un es ticu to, ka šis bija svētīgs raidījums arī jums. Tāpēc, ja jums ir kādi ieteikumi vai kādi jautājumi, jūs droši drīkstēt rakstīt uz e-pastu nometnemeitenem@gmail.com, un es būšu tikai priecīga, ja jūs uzrakstīsiet kādu komentāru, pieņemsim par šodienas raidījumu vai vispār par šiem tēvmeitas raidījumiem, vai tie jums kaut ko ir devuši vai tie ir iedrošinājuši jūs. Vai arī savukārt ir kādi ieteikumi. Tad es gaidīšu un uz tikšanos jau nākamajā nedēļā. Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas. Oh,